Šodienas receptē brokastu kokteils. Ņemiet aptuveni 250 ml piena, 1 līdz 2 ēdamkarotes medu, vidēju lielu banānu un 4 ēdamkarotes auzu pārslas. Tas viss jāsablenderē un no šāda daudzuma kokteļiem sanāks 2 glāzes spēcinošas dzērienu. Vērtīgi ir pievienot līdzsēklus un klīs, kas apgādā organismu ar daudzām augstsvērtīgām vielām. Un tas arī šodien viss. Čau!